Re! Viss ēters ir te! Sagaidot 2022. Gada drošāka interneta dienu, kas šogad ir 8. Februāris, Valsts bērnu tiesību aizsardzības inspekcija bērnu un pusauģu uzticības tāruni šodien rīko kampaņu Es izvēlos runāt. Tajā cer veicināt sabiedrības izpratni par bērnu drošību tiešsaistes vidē un arī kibermobinga riskiem. Par grūtībām tikt galā ar pāridarījumu interneta vidē, kā arī ar pieejamo atbalstu un palīdzības iespējām, šorīt mēs izvaicāsim inspekcijas ģimeņu ar bērniem atbalsta departamenta direktori Andu Sauļūnu. Labrīt. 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 Drošāk dienas, interneta dienas kontekstā īpaši jūs vēršat uzmanību tieši bērnu drošība internetā. Protams, jūsu specifikācija arī ar to darboties, taču, kā jūs teikt, vai tā ir sabiedrības grupa, ko var saukt par visvairāk apdraudēto no tiem riskiem, kas ir internetā? Jāsaka tā, ka nereti sabiedrībā vispār vārdu uzskats, ka bērni pusauģi ir tie, kuri vislabāk pārzina šo internetu vidi. Lai gan tiešām taisnība tajā varētu būt. Tomēr domājot par drošību, tas reizēm bērniem pusauģiem mēdz aizmirsties, bet viņi noteikti nav vienīgie. Jāsaka gan, ka pieaugušie tie, kas reizēm ir drošmīgāk meklēt palīdzību, bet tā kā bērnam pusauģi izjūt gan kalnu, gan vainas sajūtu, ja viņi ir pieļāvuši kādu kļūdu, tad viņi arī ir tie, kuriem iespējams šis atbalsts varētu būt daudz noderīgāks. Vai ir kaut kādi signāli, kā varētu pamanīt, jo skaidrs, ka, kā jūs teicāt, ir tur kauna, ir kaunsajūta, vēl kaut kas cits, kas varbūt liedz tiešām nākt un uzreiz stāstīt, ka bija tur tāds gadījums, bet kas varbūt ir tas, pēc kā tiešām, nezinu, vecāki skolotāji var saprast, ka iespējams ir tieši šajā te vidē kaut kāda emocionālā vardarbība bijusi vai kaut kādi gadījumi, kuriem noteikti būtu jāpievērš uzmanība? Jā, tur būtisks aspekts ir tas, ka katrs vecāks noteikti, un arī jo šis pedagogs, kas bērns pusauģis pazīst, tā ļoti tuvi ikdienā pavadot kopīgi daudz laika, viņi ir pirmie, kas var novērot kaut kādas izmaiņas bērnu uzvedībā. Vai tā ir tiešām, varbūt reizēm tāda telefona slēpšana, vai tā ir trauksmes palielināšanās, vai tās ir skumjas, ar kurām bērns pusauģis, teiksim, nāk. Tās var būt ļoti dažādas, tomēr tas, kas ir tās pirmās būtiskākās lietas, ir šīs te, nosacīt negatīvās izmaiņas tajā, kā bērns ikdienā uzvedās. Kad ir jēga uzsākt šo sarunu, jautāt, vai varbūt ir vajadzīgs atbalsts, vai ir vajadzīga palīdzība, un kaut kādā veidā mēģināt parādīt, ka arī tad, ja kaut kādas grūtības ir notikušas, bērns ir saskāries ar problēmām internetu vidē, ka vecāks vai jebkurš pieaugušais ir atvērts sarunai, nevis varbūt nosodīt uzreiz un teikt, ka es taču tev teicu, ka ir jābūt uzmanīgam un tagad kaut kas ir noticis. Bet ir pieiet no šīs pilnīgi otras puses un būt atbalstošam un mēģināt kopīgi te palīdzēt risināt. Tas ir ārkārtīgi grūti, jo, protams, ka vecākam īpaši gribas bērnam parādīt, kur ir bijusi tā kļūda, gribas iemācīt, kā darīt labāk. Jo tad, kad bērns jau ir piedzīvojuši šo emocionālo vardarbību internetu vidē, tad no tādiem pārmetumiem noteikti vajadzētu atturēties. Un tiešām šim jautājumam piedzīvoši otrādāk. Jūs vairākas reizes jau arī savā sacītajā pieminējāt vārdu runāt, uzrunāt, izstāstīt, saruna. Arī kampaņa saucas Es izvēlos runāt. Un bez šabām, bez sarunāšanās mēs nevaram uzzināt arī šīs problēmas. Bet tur ir tiešām tāda smalka lieta. Sarunas uzsākšana, lai neaizvērtu ciet šo jauno cilvēku, kuram varbūt tāpat jau ir gan baili, gan varbūt neērti to izstāstīt. Kā jūs teiktu, tad kam ar ko un kā ir jāsāk runāt? Un tad tiem vecākiem vienkārši, kas noticis? Ko tu tāds bēdīgi? Jā, būtībā tā patiešām ir, ka saruna, uzrunāšana var būt pietiekami sensitīva. Domājot arī par pusauģu vecumu, kad varbūt reizēm tās attiecības arī ir jau tādā saspīlētākā punktā. Tomēr tajā pašā laikā, ja tās attiecības ir bijušas tādas pietiekami uzticības pilnas un atklātas pirms tam, tad ar tiešām tādiem varbūt nosacīt ikdienišķu iesākumu vai novērojumiem par to, ka dzinies, es ievēroju, ka tu, daudz vairāk laika pavadi internetā. Liekas, es ievēroju, ka tu vispēdējā laikā nedaudz trauksmēnāks vai trauksmēnāka. To var mēģināt darīt. Tāpat, protams, var mēģināt to darīt arī caur saviem dažādiem piemēriem, uzsākot tādu vispārīgu sarunu par kaut kādām lietām, ar ko vecāks vai cits pieaugušais ir saskāries internetu vidē un prasīt bērna viedokli, bērna pieeja, kā to varētu risināt, un tad jātāk pakol, vai tev arī ir gadījies kādreiz internetu vidē saskāties ar kādām grūtībām. Bet šī sarunas uzsākšana vienmēr ir tā lieta, ko tiešām tie, kas bērnu pazīst, viņi jau zina. Kā reizēm arī varbūt tāds nepārāk vienkāršs sarunas, kā viņas uzsāk labāk.
Mēs sakām lielu paldies par šo te atgādinājumu, par šo te informāciju. Un, jā, un no savas puses droši vien arī varam piebilst, ka, lai arī tas saucas bērnu un pusauģu uzticības tālrunis, mēs zinām, ka īpaši šo kampaņu laikā tur tiek atbildēts arī uz zvaniem, un droši var zvanīt arī vecāki, arī pedagogi, arī kāds, kas varbūt ir vienkārši līdzās draugam, kurš redz, ka kaut kas tāds notiek. Tā, ka es domāju, gana daudz speciālistu tur ir, kas spēj sniegt padomus ļoti dažādās situācijās, kas attiecas uz visi, kam šis jautājums ir aktuāls nudien tiešām, kā jau redzat arī titrā, tad uzticības dārunas 116111 un paldies par sarunu Andai Sauļūnai no Valsts bērntiesībai.